Man šķiet, ka mēs dzīvojam sabiedrībā, kur ļoti tiek vērtētas zināšanas. Un ar zināšanām parasti mēs saprotam informācijas apjomu. Jo vairāk informācijas, jo labāk. Jo kvalitatīvāk informācija, jo labāk. Jo izsmeļošāka informācija un skaidrāka un patiesāka. Un ir tāda sajūta, varbūt jums tā nav, bet man ir tāda sajūta, ka sabiedrība šobrīd to informāciju ir pieraduši tik ļoti patērēt, tik ļoti uzsūkt sevī visu informāciju, nešķirojot. Un pirms kādu laiku, kad parādījās, nu, kad attīstījās internets līdz un arī šī globālā komunikācija kļuva tik brīva un tik ļoti attīstījās, ka faktiski kļuva iespējams visiem visu, praktiski visu uzzināt un tur vēl visādu maisu atvēršanu un vēl kaut kas, parādījās jēdziens kā medijpratība, kā internetpratība un kā kritiska domāšana un kritiska informācijas izvērtēšana. Un pēkšņi mums arī skolā sāka mācīt kritiska informācijas izvērtēšana un šobrīd ir visādas kampaņas. Netici meliem, netici tam, šitam, tici tam, tam netici. Un cilvēks tu kaut kādā brīdī apjūts no tā apjoma pirmkārt, cik daudz ir tās informācijas, un otrkārt apjūts no tām pamācībām, kā šo informāciju lietot. Un kuru lietot, kuru nelietot, un galu galā kādus secinājumus tad izdarīt, tad, kad tu esi izlasījis šo rakstu kaut kādā ziņu portālā, tad tu vari apakšā palasīt tur komentārus, kas ir, es teikšu godīgi, maksimāli uz debilitātes robežas, atkarībā no konkrētā portāla auditorijas. Un tas ir otrs jautājums, tāds vispār komunikācija digitālajā vidē ir palikusi pārdroša un palikusi visvarena un visvaroša, respektīvi viss, ko tu saki kaut kādā komentārā ar kaut kādu izdomātu niku, it kā ir anonīms un tu vienkārši vari teikt visiem, kas tev ir sakrājies un tā tālāk. Un tu neatbildi nekādā veidā par saviem vārdiem. Bet ne par to stāsts. Stāsts un šajā gadījumā jautājums un pārdomas ir par šo pirmo lietu, ko es minēju. Tad cilvēki ir pieraduši vērtēt, ka zināšanas ir informācija. Bet informācija ir informācija. Un tad mums ir tiek piedāvāts šī kritiskā domāšana, ka mums viņa ir jāapgūst un jāattīsta medijpratības un kritiskās domāšanas prasmes, un tad mēs visi būsim gatavi šo informācijas apjomu patērēt pareizi, atkal un viņu izmantot liederīgi. Un šeit sākas tas mans jautājums. Kāpēc mēs esam aizmirsuši uzdot jautājumus? Un nevis pieklājības frāzes, čau, kā iet tur, kā bērni, ko sieva strādāja. Mēs esam aizmirsuši to, kādi mēs bijām tur 4-5 gadu vecumā, kad visa pasaule bija sasodīta neskaidra lieta, un man tajā vecumā neinteresēja varbūt tur, kurai informācijai ticēt vai neticēt. Es vienkārši gribēju zināt, kāpēc tas tā ir un kāpēc tas tā notiek. Un šobrīd, skatoties no daudz vecāka cilvēka perspektīvas un skatoties to, kas notiek mums apkārt, visā, principā visā pasaulē Latvijas sabiedrība vienalga un kaut vai konkrētāk arī fotogrāfijas nozarē pie tā es nonākšu pēc brīža. Bet man ir sajūta, ka mēs esam aizmirsuši vai negribam, vai vienkārši esam noguruši, neesam atraduši jēgu. Tas ir tas jautājums, kāpēc mēs esam pārstājuši uzdot konstruktīvus jautājumus. Un es šajā gadījumā tā ambiciozi lietoju vārdu mēs, kaut gan korektāk būtu runāt vienkārši par sevi, bet es piekrītu, ka daudzi no jums, kas skatās arī
personificēsies ar šo jēdzienu mēs, un mēs varam turpināt šo diskusiju varbūt kopā, atkal šajā digitālajā vidē. Bet tad es skatos, kāpēc es vairs neuzdodu jautājumu, bet es uzdodu reizēm jautājumus, kas man interesē, un es uzdodu jautājumus patiesībā ļoti daudz pats sev, un tad es salīdzinu citus ar sevi, un es saprotu, ka citi šos jautājumus uzdod publiskajā telpā tikpat maz, cik es, jo tad mums ir tur izglītība, karjera, un mēs ar vecumu kļūstam gudrāki, respektablāki un tā tālāk, un mēs vairs, es teikšu, nav pieņemams publiski uzdot gudrus jautājumus. Un tā ir tā problēma kaut kur. Augstskolas gados tas bija sava veida savas pozīcijas, savas vietas hierarhijā pierādīšana, un mēs ar kursabiedriem sacentāmies, kurš varēs uzdot pedagogam, profesoram priekšā sarežģītāku jautājumu, protams, nepazemojot sevi, pielaižot kaut kādas elementāras kļūdas tajos jautājumos, un tā bija augstskolas bakalaura maģistratūras doktorantūras interesantākā daļa, jo pretī bija superīgs profesors, kuru bija ļoti, vairāki, daudz, jā, profesori, nepārprotiet, kurus bija ļoti, ļoti grūti atsēdināt vai pat neiespējami, jo viņi zināja tik daudz, viņi tik ātri spēja analizēt informāciju, atbildēt uz šiem jautājumiem, un tas bija tāds treniņš prātam, kas man pietrūkst šobrīd, jo nav tās augstskolas, faktiski es esmu tajā galda galā, tajās auditorijas priekšā, un es saprotu, ka es esmu kļuvis gudrāks un tā tālāk, bet no augstskolas tas ir foršākais laiks, ka tu vari uzdot drausmīgi sarežģītu jautājumu, uz kuru atbilde varbūt ir absolūti vienkārša. Bet tu redzi pretī, ka tas profesors tevi saprot, un tu redzi, ka lielākā daļa kursabiedru tevi, nu varbūt mazākā reizēm, saprot, un viņi aizdomājas. Un tas ir tas intro šobrīd par to aizdomāšanos un par to sarežģīto jautājumu, kurš pats par sevi varbūt ir triviāls un nevajadzīgs. Un bez tā varētu dzīvot, un mēs mierīgi pusdienas varētu paēst bez šī jautājuma, bet šī jautājuma formulēšana galvā ir tas, kas palīdzēja man tikt cauri universitāti, bet drīzāk ne tikt cauri, bet vienkārši tikt dzīvē uz priekšu, jo tas ir tas, kā es piespiedu savu galvu domāt un nevis izlasīt, iegaumēt grāmatas, iegaumēt definīcijas, iemācīties kaut kādas prasmes, bet uztrenēt sevi, uzdot šos sarežģītos jautājumus. Un bieži vien es to jautājumu formulēju, es zināju atbildi, bet man bija interesanti, vai tas profesors mani sapratīs, tas bija tests viņam, un man bija interesanti, kā viņš atbildēs, un reizēm tas profesors pateica kaut ko tik ļoti atšķirīgu, ka es sēdēju un klusēju, jo es sapratu, ka es esmu ar to jautājumu trāpījis pavisam citā jautājumā, un kā saka, jā. Un tad es skatos uz fotogrāfijas nozari, un tagad mēs atgriežamies fotogrāfijas nozarē. Un es ikdienā ļoti daudz strādāju ar cilvēkiem, kas grib mācīties. Vismaz viņi tā saka. Un tur ir daudz visādas nianses. Cilvēki bieži vien nezin, ko viņi īsti grib iemācīties. Tas ir skaidrs. Es arī nezināju, ko es gribu iemācīties, kad es gāju augstskolā pirmajā kursā. Man nebija ne mazākās nojēgas, ko es gribu. Man vienkārši bija interesanti. Un šī ir tāda atslēgas frāze. Ja tu ej kaut ko mācīties, piemēram, fotogrāfiju. Tu nezini, ko tu gribi iemācīties. Tev ir fotoaparāts, tev ir brīvais laiks, tu gribi iet tagad kaut ko mācīties. Un ja tu aizēji pie kāda, vai uz skolu, vai uz kursiem, vai kaut kur, tu aizēji kaut kur mācīties, un ja tev ir interesanti, tad tas ir forši. Jo interesanti nozīmē, ka prāts strādā, tas interesanti nozīmē, ka prāts ir pamodies, un ka tu kaut ko dari. Nav svarīgi, vai tu visu pieraksti, vai tu visu tur konspektē ieraksti, balsi, vienalga ko, tāpat tos ierakstus nekad neklausīsies.
Bet svarīgi ir, lai tajā brīdī tev kustētos smadzenes, un lai tajā brīdī tu galvā domātu jautājumus skolotājiem, vai profesoram, vai pedagogam, un būtībā ar viņu sacenstos uzdot viņam jautājumu, kuru viņš varbūt nespēja atbildēt. Varbūt viņš spējas atbildēt, viskārtībā, bet mēģināt studenta mērķis ir mēģināt uzdot jautājumu, kuru skolotājs nevar atbildēt. Un tad, kad tu kā skolnieks, kā students esi noformulējis savā galvā jautājumu, kuru tavs skolotājs nespēja atbildēt, tad tu esi gatavs iet tālāk. Un tikai tad tu esi gatavs iet tālāk un meklēt citu skolotāju un mācīties kaut ko vairāk. Un tas ir tas, ko es saku, ir ļoti maz cilvēku visās vecuma grupās, kuri uzdod jautājumus. Un es nepārmetu, varbūt kāds atnāk uz fotokursiem, kāds atnāk uz tehnikumu, jā, pie manis. Un šis cilvēks varbūt vienkārši grib to laiku pavadīt labā kompānijā. Neuzdot jautājumus, klusēt, kaut ko darīt, dabūt savu atzīmi, sekmīgu, visu dabūt diplomu beigās, viskārtībā. Bet kaut kur tai visā skolnieku, un es šo vārdu lietoju ļoti vispārināti šobrīd, visā skolnieku kaut kur tajā apjomā, ir ļoti nedaudzi, kuri uzdod sarežģītos jautājumus. Un kaut kā man liekas, ka šobrīd, 2021. Gadā, šo jautājumu uzdevēju paliek aizvien mazāk, nekā tas bija pirms 20 gadiem, kad es biju augstskolā. Un varbūt mazāk nekā 20. Gadsimta sākumā, kad, ja, procentuāli. Varbūt, man liekas, ka to cilvēku ir mazāk. Un tad ir jautājums, kāpēc mēs uzdodam mazāk sarežģītos jautājumus? Vai mēs esam piekusuši, vai mēs esam noguruši no dzīves, noguruši no tā informācijas apjoma? Mums galva jau ir tik tālu piebāsta ar visām lietām, ka mēs pat nespējam no tās vārdu gūzmas, no tām piecām valodām pa pusē iemācītajām, nespējam noformulēt vienu jautājumu, kurš mūs ieinteresētu, kurš mūs pašus ieintriģētu kaut kā, un varbūt liktos pašiem interesants. Un tad, kad atnāk pie manis cilvēks, skolnieks, teiksim tā šajā gadījumā, un uzdod jautājumu, par kuru man ir kaut sekunde jāpadomā, es tajā brīdī jūtos labāks, efektīvāks, pilnvērtīgāks, gan kā pedagogs, gan kā cilvēks, jo es atzīmēju to cilvēku, kas man uzdod šo sarežģīto jautājumu, galvā ar markeri atzīmēju, ka šis cilvēks domā. Varbūt visi domā, es nesaku, ka visi cilvēki domā, bet tie, kuri atļaujas uzdot šos sarežģītos jautājumus, par kuriem ir jāpadomā, gribētos kaut kā atzinīgāk novērtēt. Un manā galvā tas atzinīgais novērtējums ir tas, ka es šos cilvēkus piefiksēju. Un es atzīmēju, aha, šis cilvēks domā. Un varbūt tas cilvēks uzdod man vēl kādu jautājumu un vēl kādu. Un saprotiet, visā tā informācijas apjomā, tā visā plūsmā, līdzīgi ir ar fotogrāfijām. Ir Instagrams, ir Facebooks, ir visi tur sociālie tīkli, tie, kur ir milzīgs apjoms vienkārši vizuālā materiāla. Un tas viss paslīd garām, tas viss ir tāds, jā, reku kāds ir dabūjis taisnu horizontu, reku kāds ir, nav pārgaismojis debesis, jā, nav sačakarējis pēcapstrādē ar kaut kādu stulbu HDR-u, ir turējis kameru nekustīgi, viņam ir objektīvs, kurš ir no stikla, jā. Un tas ir tāds pašsaprotamas lietas, un tad ir tur kārtējie influenceri, ietekmeļi, kā teica Andrejs Zavackis, kas atkal kaut ko tur ir superīgu radījuši, ko es jau zināju tur pirms 100 gadiem, ko fotogrāfi darīja. Un viss kārtējais tāds klikbēts vienkārši, kas mums ir jāpatērē, lai mēs skatītos reklāmas un kāds par to saņemtu naudu un tā tālāk. Un tad tai visā jūrā kaut kur ik pa brīdim
uzpelt kaut kur kaut kāda, varbūt viena, varbūt divas fotogrāfijas mēnesī, kuras vienkārši tā kā iebēlšu pa galvu un pasaku, ka šis cilvēks ir domājis, viņš ir dīvains, viņš ir savāds, bet viņš ir to fotogrāfiju domājis, viņš kaut kā to momentu ir uztaisījis tajā bildē kaut kā interesanti un tā, ka man gribas skatīties. Un te ir kaut kur tā globālā problēma par to, ka mēs kopumā it kā uzskatam, ka fotogrāfijas kvalitāte degradējas, un tad mēs paskatāmies, piemēram, tur laikmetīgo mākslu, un mēs saprotam, nu, ok, labi. Bet nav jau jautājums par izpildījumu, nav jautājums par tehnisko. Ir jautājums būtībā par to cilvēku, kas stāv aiz kameras, un kā viņš spēj mums ar fotogrāfiju uzdot to jautājumu. Un te jau es braucu citā jautājumā, kā es teicu. Kaut kur dziļi, kaut kur citā laukā vispār. Jo ne jau vienmēr tā fotogrāfija uzdod jautājumu. Fotogrāfija varbūt vienkārši kaut ko pastāsta, kaut ko parāda, kaut ko atgādina, tas ir galu galā atmiņas, laika jēdzienā skatoties. Bet ir fotogrāfijas, kuras uzdod šo mēmo jautājumu, un es skatos, un es nevaru atbildēt uz to jautājumu uzreiz. Man paiet laiks, kamēr manā galvā saliekas tas vizuālās informācijas apjoms, kas ir tajā fotogrāfijā, kamēr viņš saliekas kopā, un tad man priekš sevis ir kaut kāds noformulēts jautājums, kuru tas fotogrāfs ir iesācis uzdot, es to jautājumu esmu pabeidzis galvā, un es esmu gatavs to jautājumu uzdot kādam citam tālāk. Un tā ir fantastiska lieta. Un ja jūs varbūt nesapratāt šobrīd, par ko es runāju, tad skatoties fotogrāfijas tālāk, padomājiet, varbūt, ka tur kaut kur ir jautājums, kuru tas fotogrāfs izmisīgi cenšas uzdot lielai auditorijai. Un viņš cer, ka no tās auditorijas kāds par to jautājumu aizdomāsies un varbūt viņam atbildēs. Jo mēs visi esam skolnieki, mēs visi mācāmies visu laiku. Un reizēm ir tā, ka tu mācies, un tu saproti, ka tu esi palicis viens pats, tev vairs nav skolotāja. Tev nav tā profesora, kuru kaitināt auditorijas priekšā ar saviem, viņaprāt, primitīvajiem jautājumiem, un reizēm varbūt ar sarežģītajiem jautājumiem. Un man liekas, tas ir tas brīdis, kad mēs beidzam uzdot jautājumus, tad, kad vairs nav kam. Un tad, kad tas kāds, kam mēs uzdodam to jautājumu, to noignorē un sāk no tā jautājuma atkratīties un tā tālāk. Un te ir atšķirība ar parasto sabiedrību un ar akadēmisko vidu, jo akadēmiskā vidē profesors ir auditorijas priekšā tāpēc, ka viņam ir zināma interese, kurš uzdos to jautājumu, uz kuru viņš nespēs atbildēt. Un varbūt tas būs viņa karjeras un viņa idejas un viņa skolas turpinātājs. Un es tagad tā liriski filozofēju, ka katrs profesors, katrs skolotājs skatās uz to klasi kārtējo un domā, kurš nāks manā vietā. Meistars māceklis un šajā visā kaut kur bija kāds jautājums, kuru visticamāk es pats vēl neesmu noformulējis līdz galam, un varbūt kāds no jums to jautājumu pabeigs un uzdos kādam citam, varbūt uzdos man, bet uzdodiet jautājumus. Ne man, bet vispār. Un jūs redzēsiet, ka jūs vairāk priekš sevis iegūstat, izdomājot 10 jautājumus, nekā saņemot 10 atbildes. Pamēģiniet!